27. augustā notika pirmā darba sanāksme par jaunas promenādes izbūvi pie Daugavpils cietokšņa Daugavas ielā. Saskaņā ar projektu šeit jāizveido gandrīz kilometru garu gājēju atpūtas zonu pie upes, kas stiepsies no dzelzceļa tilta līdz bijušajam futbola stadionam. Šis projekts tiek īstenots kopā ar kultūras ministriju un ietver arī lielās cietokšņa inženieru arsenāla ēkas atjaunošanu. Lielāko daļu finansējuma promenādei nodrošina Eiropas reģionālās attīstības fonds. Atkarībā no laika apstākļiem darbu plāno pabeigt 9 līdz 12 mēnešu laikā. Tas ir aptuveni līdz nākamā gada rudenim. Konceptuāli promenāde pie Daugavpils cietokšņa kļūs par turpinājumu promenādei Brugu ielā. Starp tām gardām pierīkots ērts gājēju un velosipēdistu ceļiņš pa Daugavas ielu. Jaunajā promenādē būs uzstādītas cietas dzelzbetona konstrukcijas soliņi, krasta nocietinājumi un kāpnes, kas vedīs pie ūdens. Projekta ietvaros tiks ņemta vērā upes ledus iešanas un plūdu faktori. Šai promenādē ņemot vērā ledus problemātiku nebūs kaut kādu milzīgu konstrukciju, te būs izbūvētas terases tipa dzelzbetona konstrukcijas ar atpūtas vietam. Būs ierīkotas dažas vietas, lai varētu nokāpt līdz ūdenim, tā, lai piemēram vasaras periodā varētu būtu iespēja izveidot pontonus, piemēram, ūdens turisma attīstībai. Dažādi atpūtas laukumi, protams, mēs arī centīsimies saglabāt un atsekt un eksponēt dažas kultūrvēsturiskas vērtības, kas šobrīd ir apzinātas šajā teritorijā. Vienlaikus ar promenādes būvniecību būs jāsalabo vēsturiskās slūžas un akas pie cietokšņa, kā arī tā vieta, kur ūdens no aizsargrāvja tika novadīts tieši Daugavā. Šie un citi darbi ļaus paplašināt Daugavpils cietokšņa turisma kompleksu, tādā veidā labvēlīgi ietekmējot turistu plūsmu nākotnē. Sižetu sagatavoja Daugavpils pilsētas domes sabiedrisko attiecību un mārketinga nodaļa.